Aptuveni 70 dalībnieki pulcējas Brēļu muižas ēnainajā parkā, lai pašā vasaras plaukumā rastu sev laiku pusstundas skrējienam. Brēļos tas jau kļuvis par ieradumu, jo daudzas ģimenes ar bērniem, jaunieši un brieduma gadu ļaudis vēlas piedalīties pilsētas sporta dzīvē, būt klāt aizraujošu ideju realizēšanā un kāds arī intensīvāk sagatavoties nopietnākam startam maratonos. Sportojot kopā, rodas vajadzīgā iedvesma un motivācija. Šeit mēs varam atbrīvoties no dienas stresa un atnāk pusstundu kopīgi visi kopā paskriet. Būtībā mēs viņu sākām pagājušo gadu pavasarī, un mums notika 8 posmi, 8 skrējieni. Un sākumā mēs domājām, pamēģināsim, atnāks varbūt gribētāju grupa 30-40 cilvēku, un mēs būsim ar to ļoti apmierināti. Bet mūs pārsteidza cilvēku aktivitāte, jo pagājušo gadu bija pat reizes, kad bija līdz 140 cilvēku. Nu, šogad jau ir rekords, bija pirmajā reizē 160 cilvēku. Pusstunda skrējienā nav vecuma ierobežojumu, nav arī striktu noteikumu. Uzvarētājs nav tas, kurš noskrien visvairāk apļu, bet tas, kas ir piedalījies un bijis kopā. Te katram dalībniekam ir sava motivācija. Kāds cīnās ar kalorijām, citiem ļoti patīk sacensību gars. Ir arī tādi, ko motivē draugu aicinājums iziet no virtuālās pasaules un pabūt vidē, kas nav raksturīga ikdienē. Muižas parks ir kā radīts šim nolūkam. Visas posmas esmu skrējis. Cik reižu tas ir bijis? Gan pagājušajā gadā 8 posmi un šogad šis būs sestais jau tagad. Vienkārši nepatīk trenēties, labāk kompānijā paskriet. Skrienu, jā, šogad jau noskrieti 4 pusmaratoni. Rīgā, Vandrā, Igaunijā, Rēzeknē, Daugavpilī. Vēl ir doma vēl uz Igauniju aizbraukt. Ir skaisti vērot saulē seno koku lapām, sajust zāles smaržu, klausīties dabas skaņās. Skrienot, atpūšas prāts un laiks paiet nemanot. Kā pavadīta diena? Labi, necerēju, ka šodien tev paspēšu, bet redz kā farši. Nu, jānāk skriet aktīvi, jākustās. Tad būsiet veseli, laimīgi. Plānot kādu maratonu? Nē, es tāds turists un īsti nenoda. Nu, teiksim, šogad īpaši nav plānots nopietni skriet, tāpēc tā tikai tepat blakus dzīvo, tāpēc jāatbalst. Distance klājā superīgi, foršs laiks, kompānijā forša. Vai sen skrien? Nu, da. Jā, skolā ar sportu nodarbojies? Jā. Kur interesantāk skriet, skolā vai parkā? Visur. Cik apļu noskrē šodien? 8 bez apstāšanās. Nepiekusi? Nē. Skriešana, patīkamais nogurums un sajūta, ka ir izdarīts kas būtisks, azarts un cilvēki visapkārt sniedz jaunu skatu uz dzīvi un sevi pašu. Brēļos neviens vairs nešaubās, ka skriet ir vērts. Pagājušajā gadā mums bija sporta laureāts Brēļu novada, un tad bija balsojums, ko iedzīvotāji balsoja par sporta pasākumu, kurš viņiem ir vispopulārākais, un pagājušajā gadā vinnēja tieši parka skrējējums. Viena ir nūjotāju trase un viena ir skrējēju trase. Tātad trase mums ir celiņi, kur tāda parka taciņas, pa kuru mēs paskriedām. Viens aplis ir puskilometru. Jūnijā Brēļu muižas parka pusstundas skrējiens šī pavasara vasaras sezonā noslēdzās. Nākamais posms gaidāms šoruden, 5. septembrī.